visu mūžu varēšu teikt paldies savai ģimenei, ka viņi vienmēr ir manis kaut kā saistījuši ar to mākslu un teikšu, ka jā, nu, tas ir ceļš, kur vērts ir iet un kur vērts ir redzēt. Un mana māksla sakņojās jau bērnībā līdz ar to un kaut kā var gadiem man nāca tās iekšējā sajūta, ka man tas ir vajadzīgs. Un šobrīd ir tā, ka es jau pat arvien vairāk eju uz dažādām izstādēm un galerijām un braucot arī uz ārzemēm, man vienmēr ir svarīgi aiziet uz kādiem mākslas centriem un mākslas muzejiem un apstīties, kas tur notiek. Un es nezinu, man vispār kaut kā tā sajūta par to, ka tā māksla ir vajadzīga, man tā ir kaut kā tik dziļi ieskaņojusies, ka, nu, ja es neesmu mēnesi bijusi uz nevienu mākslas izstādi, man liekas, kaut kas trūkst, kaut kas nav kārtībā, kaut kas ir apstājies man attīstībā. Katrā izstādē ir kaut kāda darba, kas man uzrunā un notver to uzmanību, un tad atnāk mājās, un man tas viss, kamēr tas nosēžās, tās ir stundas, un tas vienkārši liek tiešām galvai griezties. Un tieši runājot par laikmetīgo mākslu, laikam tas brīdis, kad es sapratu, cik tas ir svarīgi un cik tas man atstāja lielu iespēju, bija Parīzē, Pompidou centrā, es biju pavisam nesen, aptuveni pirms pusgada, un tieši tajā laikā risinājās viss notikumi ar Charlie Hebdo redakciju. Un šajā galerijā, šajā mākslas centrā Pompidou bija istaba, kurā ik viens varēja iet iekšā un kaut ko uzrakstīt uz sienas un atstāt nu, kaut kādu to savu rokrakstu, savu nospiedumu vēsturē. Un tur uz sienas milzīgi, pa visu pārbija uzrakstīts milzīgi Je suis Charlie. Un to redzot, man tiešām tas bija tik spēcīgas asociācijas, jo viens ir tas, ka par kaut ko raksta prese, par kaut ko raksta mēdija, tie visi virsraksti, bet nu, tas, tā kā, tas viss ir tik skaļš kliedzošs un uzreiz ar kaut kādu jau tev iedod nu, to motīvu, kā tev vajadzētu domāt. Un tad tu aizies uz laikmetīgās mākslas muzeju un tev ir viens šāds uzraksts un viņš tev tik ļoti iesēžās, viņš ļauj tev pašam to izlaist cauri, jo tu saprati, ka tu ir atnācis kāds vienkāršs cilvēks, viņš to pats ir uzrakstījis šo nospiedumu. Un tas ir pilnīgi citas sajūtas. Un tas bija tas brīdis, kad es sapratu, ka jā, nu, kad tā laikmetīgā māksla, kad viņa ir šeit un tagad. Pateicoties savam darbam, es pēdējā gada laikā man ir iznācis diezgan daudz sakot līdzi tam, kad ir tā drosība sākusies Latvijā par to, ka ir vajadzīgs laikmetīgās mākslas muzejs. Pašai arī man sanāca būt RTU ēkā un kopā ar Zaigu Gaili iet tādā kā apgaitā, kur viņa stāstīja, kāpēc šis telpas būtu piemērots, kāpēc tieši šī ēka. Un ja līdz tam man nebija tā kā pārliecības par to, nu jā, ka, nu, it kā, protams, šī lokācija un šī ēka būs tukša un, nu, tie divi milzīgie plusi, bet izejot ar viņu kopā un redzot to, cik daudz tieši šai vietai ir tie, nu, tās pozitīvās lietas, kāpēc tieši tur varētu būt Laikmetīgās mākslas muzejs, man likās, ka jā, nu, ka tas tiešām vajadzīgs. Vai, ja mēs runājam jautājums par to, vai vispār tāds vajadzīgs, tad tur jautājumi nav. Tāds ir vajadzīgs viennozīmīgi. Par to es pat īstenībā nevēlos diskutēt, jo tur nav jautājumu un ir jāatrod finansējums un tādam ir jābūt. Bet, ja mēs runājam par šīm telpām, par ko arī tik ilgi ir tas jautājums, kur un kā tad labāk, vai taisīt Sarkandaugavā, vai taisīt kaut kur citur, tad man liekas, ka, nu, kad RTU ēka ir vienkārši brīnišķīga vieta, un ja mums jau ir ēka, kas ir tikai jāpārbūvē, nevis jāceļ pilnīgi no jauna, kas ir perfektā lokācijā pretī gaismas pilī, tad kāpēc nē? Viņam nav tā, ka mazam bērnam tā māksla neinteresētu. Viņam interesē viņu, viņš arī skatās un kaut ko no tā izspriež. Un tad man likās, nu, tagad viņi izaugs un, nu, nu, mēs nevaram rādīt tikai kaut kādas tiešām, nu, arī vecmeistara darba ir ļoti vajadzīga, bet, nu, pie tā mēs nevaram turēties. Un, lai mēs ietu tajā jaunajai paudzē līdzi, kas ir tomēr daudz citādāk šobrīd 21. Gadsimtā, tad mums vajag šo Laikmetīgās mākslas muzeju, kurā ir tādi darbi, kas ir mūsdienīgi, kas runā par mūsdienīgām problēmām, par mūsdienīgām aktualitātēm. Vispār man liekas, ka cilvēks ar to visu internetu laikmetu ir noturlinājies, un tad aiziet uz tādu Laikmetīgās mākslas muzeju, kur tev, tu skaties uz vienu otru darbu, kur ir tik daudz tādu zemtekstu, kas tev vienkārši, nu, gribot, negribot nolasās un liek tavām smadzenēm domāt. Un tas ir vajadzīgs, nu, lai kaut vai mēs nenoturinātos, lai mēs domātu par kādām problēmām, attīstītos, paplašinātu savu horizontu. Mums ir tās radošās izpausmes un, nu, tā māksla nāk dabiski. Un man liekas, ka tur, nu, kāpēc māksla svarīga, jo mums taču ir vajadzīga šī atgrieziniskā saite, nu, kad mēs no tās mākslas arī, viņa nāk, mums rodās un mēs arī no viņas iedvesmojamies. Un man liekas, ka, nu, tas būtu īstenībā ļoti skumji, ja cilvēks eksistētu bez mākslas. Un, es nezinu, es noteikti gribētu arī savā ģimenē, nu, saviem bērniem arī audzināt to, ka
nu, kad māksla ir svarīga un tā ir vērtība un mākslas dažādākajās tās izpausmēs. Man īstenībā būtu grūti nosaukt šobrīd savus mīļākos autorus vai kaut kādus, nu, tādus elkus, kam es sakoju, jo man liekas, ka es vēl tikai iepazīstu mākslas pasauli un es cenšos pilnveidoties ar to un augt tajā un attīstīties un ņemt vēl. Un ik nedēļu tiek atklāts jaunas izstādes un Un man liekas, ir jānovērtē tas, ka lielākā daļā šo izstāžu ir arī darba autori, gandrīz visos. Gandrīz visās izstādēs, un kamēr vien tāda ir iespēja satikt šos cilvēkus klātienē un ar viņiem parunāties, tad ejiet un nenoslinkojiet. Un, es domāju, tas ir nenovērtējumi, neatsveram. Jo, nu, viens ir, kad tu skaties uz bildi pie gleznes un tu domā, nu, ko tas mākslinieks gribētu to pateikt, bet šeit tev ir iespēja aizēt pajautā. Un es domāju, ka neviens arī nekad neatteiktu atbildēt.